HIV pacientu biedrība Agiha atzīmē 25 gadu jubileju, un tieši šajā laikā risinās aktīvas diskusijas par HIV pacientu ārstēšanas iespējām Latvijā. Mūsu studijā ir HIV pacientu biedrības vadītājs Andris Vēķinieks. Labrīt! Labrīt! Paldies, ka esat mūsu studijā. Šobrīd HIV ārstēšanai piešķirts papildu finansējums 4,2 miljoni eiro šajā gadā. Tomēr joprojām neizdodas ārstēšanā iesaistīt visus HIV pacientus, jo līdzekļu nepietiek ārstēt tos, kuru imunitāte, tādā medicīnas valodā, ir zem 500 imunitātes šūnām. Bet praktiski, ko tas nozīmē? Kādā stadijā tad šobrīd tiek sākta HIV ārstēšana Latvijā par valsts naudu? Jūs jau precīzi minējāt. Ārstēšana notiek no 500 CD4 šūnām, kas neatbilstojas nevienai Eiropas valstī. Jo šobrīd visa Eiropa ārstē pēc sistēmas test and treat, kas latviski būtu testē un tikko tiek konstatēta šī infekcija, tā arī tiek uzsākta terapija. Tas ir pierādīts, tas ir zinātniski pamatots, jo tas ir tas īstais mirklis, kad pacienti var uzsākt ārstēt, jo, ja jebkurš pacients ir ar kaut ko sirkst, tad tas brīdis, kad viņam konstatē jebkuru saslimšanu, viņš ir gatavs ārstēties. Bet ja viņam šobrīd tās CD4 šūnas ir virs 500, tad šī ārstēšana tiek atlikta, viņš ir uz monitoringu un tā ir viņa brīva izvēle ik pēc 3 vai 6 mēnešiem iet pārbaudīties, vai šis šūnu skaits ir nokritis. Ar HIV infekciju ir tāda savdabīga lieta, ka nekas jau nenotiek. Ja tev ir pietiekami laba imunitāte, nekas nenotiek gadiem. Un tas cilvēks ir apredzis ar to domu, un viņš neierodās uz šo monitoringu, un tādā veidā mēs viņu pazaudējam. Tā kā tas brīdis, kad cilvēku konstatē, ir īstais, lai uzsāk terapiju. Un tas ir tas mūsu mērķis, ar ko mēs šobrīd faktiski diskutējam ar veselības ministriju. Es ceru, ka šī diskusija būs auglīga, un mēs nonāksim pie tā. Jo atkal šeit ir jāmin skaitļi. Šagad pirmajā pusgadā šādu pacientu, kas ir virs 500 CD4 šūnām, ir tikai 32. Vai mēs esam tik žēlīgā situācijā, ka mēs 32 pacientus nevaram ārstēt? Un pie tam tie 32, cik es saprotu, ir no vairākiem tūkstošiem kopumā? Gadā mēs tūkstošus nekonstatējam. Ja. Bet no tiem, kurus ārstējam? Jā, šobrīd ārstēja aptuveni 38% no visiem HIV pozitīviem cilvēkiem. Un tāda valstī dzīve esoša ir aptuveni 5,5 tūkstoši. 32. Vai jūs apmierina tā retorika, kas nāk no veselības ministrijas, ka nākamgad visticamāk tam nauda būs? Arī tiem 32. Es ļoti gribu tam ticēt. Kādi ir valsts apmaksātie medikamenti šajā jomā? Vai pietiekam moderni? Jā, to mēs varam teikt viennozīmīgi, lai mēs vairākos rādītājos neesam labā situācijā Eiropas kontekstā. Bet terapijas ziņā mēs esam ļoti, ļoti labā situācijā, jo faktiski Latvijā HIV pacients ārstē ar ļoti moderniem līdzekļiem, ar jaunākās paaudzes līdzekļiem. Kas nozīmē, ka ļoti daudz pacientu saņem tikai vienu tableti, ja tie nav 10-12 gadu atpakaļ, kad cilvēki dzēr 12-16 tabletes dienā, ja, lai uzturētu savu imunitātu, savu veselības stāvokli, tad šobrīd pamatā daudziem, ne visiem, bet daudziem ir viena tableta, tas ir teiksim, tāds preparāts kā Trilmex, kas ir vīvu produkts, kas tiešām ir reāli labs. Vai tas ļauj cilvēkiem ar šo diagnozi dzīvot pilnvērtīgu dzīvi visu mūžu garumā? Ļauj gan. Ir arī balstoties pētījumiem, ja cilvēks ir līdzestīgs un visu mūžu lieto šo terapiju, tad viņa dzīve ilze vidēji pēc pētījumiem samazinās par vienu gadu. Salīdzinot ar pārējo vidējo dzīvi ilze, kāda ir veselē sabiedrībai. Kā jūs teicat, kas šobrīd vispār ir raksturīgs HIV izplatībai Latvijā? Kas ir tās tendences kaut kādas, kas mainās varbūt arī? Pirmkārt, mēs esam aizgājuši no marginālajām grupām jau sen, un es domāju, ka mēs pietiekam bieži arī par to esam runājuši. HIV vairs nav seksuālā pakalpojuma sniedzēja saslimšana, HIV vairs nav intravenēza narkotika lietotāji, HIV vairs nav vīriešu, kuriem ir seks ar vīriešiem saslimšana. Šeit es nedomāju tikai gejus, tas ir arī, teiksim, slēgtās vidēs, tas ir nelabprātīgs seks, ja, teiksim, runājot par cietumiem.
Tā kā no šīm marginālajām grupām mēs esam jau vairākus gadus prom, un šobrīd HIV izplatās ģenerālajā populācijā, tā, zinātniski it kā sakot. Tas ir, respektīvi, apdraudēts ir viens, īpaši tie jaunie cilvēki, kas ir seksuāli aktīvi, un tā situācija Latvijā tam arī atbilst, jo HIV pacientu masveida diagnostika notiek no 19 līdz 39 gadā. Gadu vecumam, ja, tā tad tas ir, nu, mēs paši saprotam, ka šis ir seksuāli aktīvais vecums. HIV pacientu biedrībai šobrīd aprit 25 gadi, mēs varam apsveikt noteikti šajā nozīmīgajā jubilejā. Jūs, starp citu, Latvijā arī vizītē ierodas ANO programmas Ciņai Raits, Austrumeiropas un Centrālās Azijas reģionālais direktors Vinais Saldanha. Jā, Vinais Patriks Saldan, viņš ir ieradies Rīgā. Un šodien pulkstens 11. Mums ir tikšanās veselības ministrijā. Pulkstens 12.30. Birojnīcā ir preses konference ar Vinēju Patriku Saldanu. Un vakarā viņš piedalās arī mūsu biedrības jubilejas noslēguma pasākumā, kas ir sadaļa šobrīd no divu dienu garas Baltijas, jūras, basēnu, valstu un Austrumeiropas vairāku valstu konferences. Par godu šim pasākumam mēs esam veidojuši konferences divu dienu garumā, kas saucās 25 gadu aktīvismu, kas veicināja līdzestību.